dzejas dienu laiks ir īstais brīdis doties asociatīvā ceļojumā, kas veltīts Latvijas urbānajai pilsētvidei. Rakstniecības un mūzikas muzejs Rīgas mākslas telpā atklāja izstādi Rīgas pieraksts dzejā. Pirmais posms, kas atrodas šeit, sākās man aiz muguras, saucas pilsēta kā nenovēršama ideja. Un tas stāsta par to, kad pilsēta mūsdienu izpratnē vēl tikai rodas. Izstāde aptver Rīgas poetisko pierakstu 200 garumā. Arī caur elektrizētajai Rīgai ar tās bagātīgo kultūras dzīvi, turpinot sagūstītās Rīgas poetiku padomi Latvijas un trimdas dzejnieku darbos un tā līdz pat pēdējo gadu urbānajai poēzijai. Esam radījuši stāstu šai izstādē apmēram ar 200 priekšmetiem no Rakstniecības un mūzikas muzeja krājuma. Stāstu stāsta gan Edvarda Virzas austrumnieciskā iemīļotā cepurīte, gan Marijas Staubavas eguītes sievišķīgās greznuma lietiņas. Īpašas pieturs kā interpretācijas nozīmīgu dzejnieku darbiem veidojuši laikmetīgās mākslas pārstāvi, tekstgrupa Orbīta, kas Aleksandra Čaka dzejai piešķīrusi balsi, un mākslinieca Anna Salmana. Šeit var redzēt stereoskopu sēriju, kas saucās visas ilgas saplūst vienā. Tāpat kā Gunārs Saliņš savā dzejolī apmežosim Ņujorku, kur viņš uzaicina sastādīt Ņujorkā Latvijas kokus un pārvērst to vienkārši mežā, kā arī man ir sanācis līdzīgi Londonā dzīvojot, es beigās par savu mīļāko vietu izvēlos tuvējo mežu. Izstāde Rīgas mākslas telpā papildinās divi dzejas vakari. Aneta Lesīte, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.